2.39. Valmieras pašvaldības policistiem uz atskurtuvi jānogādā kārtējais grādīgo dzērienu pārmēru salietojies cilvēks. Ir jaunas sejas un ir ļoti daudz arī tie, kas ir patstāvīgie klienti, jāsaka tā. Kad, nu, viņš zina, nu, jāsaka tā, kad viņš zina, kad ja viņš alkohola rēbumā kaut kur gulēs, ja, tad, nu, viņi kaut kad aizvadīs uz to atskurtuvi telpu un viņš varēs to nakti pārlaist un tā darīt. Tā kā ir, kas to visu arī izmanto. Valmieras atskurtuvē pusgada laikā nogādāts 768 personas. Pērni visu gadu laikā bija nedaudz pār 1000. Vietvērētis izmaksā vairāk nekā 20 000 eiro gadā. Jau arī tādi iedzīvotāji mums, kas zvana uz pašvaldības policijas diennakti telefonu numuriņu, kur dežurants strādā 8484 un pats pat lūdzu, jā, aizvediet mani. Cēzu atskurtuvē mēnesī nonāk aptuveni 25 klienti. Pašvaldības policistiem arī šajā vietorā neretrodas sajūta, ka dzērāja policists izmanto kā taksometru šoferus. Tāda praksa, ja, ka viņš lieto alkoholu, tad viņš kaut kādā slēptā vietā to dara, ja, pēc tam viņš tiek kaut kādā veidā līdz ceļam, nu, līdz brauktuvē, ja, tad tur viņš tu noguļās, ja, lai tā policija pamanītu un viņu nogādāt šeit atskurbināšanās vietā nogādāt. Viena un tie paši, jo viņi šeit ir bieži un atpazīstami, un arī darbiniekus atpazīst. Protams, kad arī sveicinās uz ielas, ir arī tādi, kuri nodur galvu un negrib, lai viņu redzētu. Ja? Atskurbtuvju pakalpojumu nav par velti. Cēsīs mazliet virs 34 eiro, Valmierā cena ir mazliet virs 25 eiro, savukārt Balvos vienai personai atskurbtuvu izmaksā ap 108 eiro. Arī klientam būtu jāmaksā parastā nenotiek aizmirst vai arī vienkārši nav naudas. Līdz ar to izmaksas nāks sekt pašvaldībām. Tas ļoti, ļoti apbēdina. Tiksim, katra mēneša beigās mēs rakstam sociālām dienestam tādu kā dienam par klientiem, kas ir pabijuši atskurbtuvē, un rocinam motivēt šos klientus risināt savu atkarības problēmu. Un tādu pozitīvo pienāku diemžēl arī mums nav. Pašvaldība policists norāda, viņiem nav tiesība atteikt vest pārmērīgi salietojušos cilvēkus uz atskurtuvi, taču aicina vairāk iesaistīties arī valstī, lai ātrāk un kvalitīvāk risinātu alkoholismu problēmu Latvijā. Miks Kuncevičs, Ziguri Ceicēns, Latvijas televīzija.